Mīļie draugi, priecājos visus redzēt šajā mūsu kārtējā meditācijas vakarā. Un tā tēma, par ko šodien es gribu parunāt, būs ļoti konkrēta un tāpēc arī neliels izdalas materiāls jūsu rīcībā. Tēma par domāšanas kļūdām. Par to, kāpēc un kā ļoti daudzas negatīvas emocijas, izjūtas un arī bieži vien patiešām kļūdas tajā, kā mēs rīkojamies, kā mēs veidojam savas attiecības, kā visi šīs lietas izriet no mūsu uztvers. Tie, kas esat bijuši meditācijas vakaros iepriekš, to zināt, ka alaži no jauna to pieminu, Jēzus centrālais aicinājums bija mainiet savu domāšanu, mainiet savu uztveri. Un līdz ar to tas ir tas jautājums, kā mēs varam šo uztveri padarīt tādu, kas vairāk atbilst īstenībai, Un līdz ar to palīdz mums varbūt daudzas lietas citādāk ieraudzīt un līdz ar to citādāk reaģēt un citādāk rīkoties. Kāpēc par to meditācijas vakarā runājam? Tāpēc, ka tas jau it kā pašsaprotami, ik viens cilvēks, kas ir mēģinājis iet meditācijas ceļu, pabūt klusumā, patiešām koncentrēties uz Dievu bez kaut kādiem ārējiem ļoti spilgtiem instrumentiem, kas liek mums kaut kā to uzmanību, piesaistīt sev. Ik viens cilvēks, kas klusumā ir mācījies un mēģinājis lūgt vai būt šeit un tagad, vienmēr to atklās, cik mūsu iekšējā dvēseles pasaule ir ļoti bagāta un reizē visnotaļ neatkarīga no mūsu apzinātajiem centieniem. Mēs sākam iepazīt, ka mūsos notiek visādi procesi, un viens no tiem galvenajiem atzinumiem, kas meditācijas praksi šo gadu tūkstošiem īstenībā pazīstamo lietu satuvina ar pašiem modernākajiem psiholoģijas atzinumiem, ir tieši tas, ka mūsu emocionālās reakcijas, tas, kā mēs uztveram lietas vēlreiz, kā mēs viņas jūtam, kā mēs uz viņām atsaucamies, tas saistās ar to, ka mēs vispirms savā prātā, savā apziņā lietas kaut kā novērtējam. Mēs par viņām izdaram spriedumus, un tad mēs uz šiem saviem vērtējumiem un spriedumiem reaģējam, un tādā veidā mūsu iekšējā pasaule notiek. Tas, kas ir tas kopīgais vēlreiz starp šiem senajiem garīgajiem meklējumiem un mūsdienu meklējumiem, ir tieši tas, ka cilvēka iekšējā pasaule ir milzīga telpa, kurā tas, ko mēs tur daram vai ko mēs tur pamanam vai kā, mēs lietas vērtējam, nosaka arī rezultātus un mūsu izjūtu šajā pasaulē. Tāpēc tas, ko es šovakar gribu jums pastāstīt, īstenībā vairāk par to jūs varat lasīt interneta dziļumos un plašumos zem šiem lielajiem virsrakstiem domāšanas kļūdas, kognitīvās kļūdas. Un tas saistās ar vienu no psiholoģijas virzieniem, proti kognitīvu behaviorālo terapiju, kura, arī to esam daudzreiz jau runājuši, nāk ar tieši šo pieteikumu. Mēs reaģējam nevis uz objektīviem faktiem, uz realitāti kā tādu, bet gandrīz vienmēr uz saviem spriedumiem par šo realitāti. Un līdz ar to mēs nevaram mainīt savas emocijas, tās ir tādas, kādas viņas ir, jo viņas vienkārši objektīvi atspoguļo mūsu iekšējo pārdzīvojumu. Bet tas, ko mēs varam darīt un ko mums vajag darīt, mums vajag uzdot kritiskus jautājumus par tiem saviem spriedumiem par realitāti. Vienmēr no jauna atceraties, ja es kādā cilvēkā redzu ienaidnieku, ja es kļūdaini redzu otrā cilvēkā kaut kādas agresīvas un man neizdevīgas darbības, tad pastāv ļoti liela iespēja, ka es sajutīšos slikti, es sajutīšos apdraudēts, varbūt sajutīšos dusmīgs, pastāv ļoti liela iespēja, ka es reaģēšu, izejot no tā, ko manas emocijas man savukārt saka priekšā. Un skatiet, kas būs noticis. Es vienkārši nepareizi nolasīju to, ko otrs cilvēks dara un kāds viņš ir. Kļūdījos uzskatīdams, ka otrs cilvēks ir mans ienaidnieks, taču rīkojos tā, it kā viņš būtu ienaidnieks, un šajā brīdī jau šis naids starp mums parādās objektīvajā realitātē, jo tas otrs cilvēks jau nolasa ļoti pamatoti to, ka es savukārt pret viņu izturos ar zināmu, aizsargāšanos vai varbūt, zinām, pasīvu agresiju. Līdz ar to domāšanas kļūdas nav tik nevainīga lieta. Mēs kļūdamies, bet rezultāts bieži vien ir ļoti praktisks un ļoti konkrēts.
Un dažādi autori uzskaita dažādas šīs te domāšanas problēmas, kas mūsos var rasties. Es esmu šeit kopumā laikam kādas 15 nolicis jūs priekšā. Es izdalīju šo materiālu tāpēc, lai vienkārši jums būtu iespēja pasakot līdzi. Tik līdz ir ļoti daudz elementi, tā ir labi, ka viņi kaut kur acu priekšā stāv. Es viņus esmu ļoti patvaļīgi kaut kā pēc savas intuīcijas sagrupējuši četrās grupās. Droši vien speciālisti varētu man iebilst un piebilst visādas lietas. Tās ir pilnīgi šī, pilnīgi mana vienkārši improvizācija par tēmu, kā viņus sarindot, bet man likās svarīgi viņus kaut kā mazliet sistematizēt. Un es sacītu tā, ka ja mēs gribam savā dzīvē justies labāk un ja mēs gribam savā dzīvē būt mazliet adekvātāki cilvēki, mums ir labi zināt šīs galvenās domāšanas vai uztveres kļūdas, jo tad mēs varam bieži vien pārbaudīt savas reakcijas un savus pieņēmumus un par lielu pārsteigumu sev atklāt, ka mēs bieži vien iekrītam kādā no šīm bedrēm. Un īstenībā katrai no šīm kļūdām pretī, protams, ir kāds ieteikums, ko varbūt vajadzētu tā vietā darīt. Šodien es iziešu tam vienkārši ātri cauri, lai jūs iepazīstinātu ar laukumu, bet vēlreiz gribu jums ieteikt par to tiešām lasīt, interesēties. Ļoti daudz labas lietas ir par šo sarakstītas. Un ja mana pieredze, personiskā pieredze un tajā, ko es klausos no cilvēkiem, mani neviļ, tad šī patiešām ir viena ļoti iedarbīgs veids, kā kaut ko savā dzīvē izmainīt. Vēlreiz, mēs nevaram izmainīt emocijas. Ja mēs no kaut kā baidamies, mēs esam nobijušies, bet mēs varam uzdot jautājumu, vai tas, no kā mēs baidamies, pat tiešām ir tas, kā mēs to iedomājamies. Un redz, te ir tā iespēja savas emocijas un savas reakcijas un savu dzīves kopējo izjūtu pat tiešām mainīt. Kas tad ir šīs galvenās uztveres kļūdas, par ko šie kognitīvās terapijas speciālisti ir rakstījuši, sākot ar Aronu Beku un, protams, visiem pārējiem pirms un pēc viņa? Es viņu sadalīju tātad četrās daļās, un tā pirmā daļa ir uztveres kļūdas. Tās saistās ar to, ka mēs esam tendēti savā domāšanā, savā uztverē, savā situācijas novērtēšanā pielaist virkni kļūdu. Jo tā ir vienkāršāk, jo tā kaut kā tas atbilst mūsu bioloģiskajiem mehānismiem, bet ir labi zināt šīs kļūdas. Un šeit pirmās trīs no viņām ir ļoti cieši savā starpā saistītas. Tā pirmā kļūda ir tā, ka mums ir fantastiska tendence no visa, kas mūsu dzīvē notiek, atfiltrēt, izdalīt, izcelt tikai kaut kādas atsevišķas dažas lietas. Pie tam tas notiek tik ļoti vienkārši. Nu, tas ir apmēram tā, ka, piemēram, cilvēks var sacīt, man šodien bija briesmīga diena. Tikai tāpēc, ka īstenībā šajā dienā notika kaut kāds viens notikums, kas bija patiešām eventuāli nepatīkams. Tā problēma ar filtrēšanu ir tā, ka cilvēka apziņa patiešām var kādā brīdī tik ļoti nokoncentrēties. Nu, parasti, protams, uz negatīvo. Dažkārt arī uz pozitīvo. Piemēram, iemīlēšanās fāzē kādreiz tā gadās, ka mēs redzam tajā otrā cilvēkā tikai to pozitīvo. Bet parasti, protams, negatīvā nozīmē mēs cītīgi ignorējam to, kas ir labs, un pamanam to, kas ir problemātisks. Man pat gribētos izteikt tādu drosmīgu apgalvojumu, ka dažkārt cilvēki, kuri saka, ka viņu dzīvē ir pietrūkusi mīlestība, vai mīlestības pieredze, vai citu cilvēku atbalsts, kad es kaut ko tādu dzirdu, man gribas tā iekšēji mazliet pārbaudīt to un pajautāt, vai te nav notikusi šī lieta. Proti, ka kaut kādu iemeslu dēļ mēs labo, pozitīvo nedzirdam, slikto mēs dzirdam. Piemēram, ja bērnam ir negatīvi iegrozījusies viņa uztvere tādā veidā, ka es neko nevaru un ka es esmu slikts, mēs par to arī vēl runāsim, tad bieži vien gadās tā, ka kāds viņu paslavē, varbūt pat vairāki cilvēki viņu paslavē. Bet tomēr kaut kā tas cilvēks pamanīsies tam neticēt un atrast visādas izskaidrojumus, kāpēc mani slavē, tāpēc, ka tie ir mani vecāki, tie jau ir mani draugi. Ziniet, kāpēc viņi mani slavē? Tāpēc, ka viņi redz, ka es esmu tik briesmīgi slikts, ka nu kaut kā viņi mēģina man uzstutēt. Ja? Respektīvi, ir ļoti dažādi veidi, kā mēs to nobīdam nost un kā mēs to pamatojam, bet fakts ir tāds, ka mūsu apziņa lietas filtrē. Tātad
vai patiešām es redzu visu, jeb es redzu tikai daļu? Vai ir tik slikti, kā man liekas? Vai gadījumā nav tā, ka es vienkārši izlaižu 90% no savas dienas un koncentrējos uz tiem 10%, un, protams, līdz ar to man ir pilnīgi skaidra atbilde, ka viss ir tā, kā tas ir. Otra kļūda ir, ka mēs lietas polarizējam. Un ko tas savukārt nozīmē? Tas nozīmē, ka mēs mēdzam notikumus un cilvēkus redzēt nevis tādās niansēs, bet uzreiz tādās galējībās. Proti, vai nu labi, vai nu slikti. Lūk, atkal manis pieminētā diena. Viņa ir vai nu laba, vai nu slikta. Atklāšu jums ļoti lielu noslēpumu, ka lielākoties ne viens, ne otrs. Bet tas netraucē mums izdarīt šos spriedumus. Un tātad redzēt lietas melnbalti. Un atkal viena no galvenajām prasmēm, ka pēc apzinātības meditācija un apzinātības kustība var cilvēkiem ļoti palīdzēt, ir, ka viņi mācās ieraudzīt nianses. Viņi mācās ieraudzīt pārējus toņus. Tā vietā, lai vienkārši labs un slikts, labi un slikti, mēs ieraugam, ka šī dzīve gandrīz vienmēr norisinās šajos pārējus toņos. Un visbeidzot trešā šī te ļoti spilgtā uztveres kļūda ir tas, ko kādreiz autors sauc par katastrofizēšanu. Un proti tā doma ir apmēram tāda, ka tad, kad kaut kas notiek, mēs ne tikai viņu ieliekam tajā kategorijā labs, slikts un melnbalti redzam, bet mums ir tāda sajūta, ka tas uzreiz ir fatāli. Tā doma ir tāda, ka piemēram, nu lūk, mans piemērs būtu tāds, pieņemsim, man ir bijušas kādas attiecības un ir kādas attiecības ar savu svarīgu cilvēku. Es ar šo cilvēku esmu sastrīdējies, nonācis kaut kādā konfliktā. Tātad, filtrācija nozīmētu, ka es par to vien domāju un es vispār vairs neko citu neredzu. Polarizēšana nozīmētu, ka es saku, ka šī diena ir bijusi katastrofāli slikta, tāpēc, ka vienkārši tajā dienā tagad es esmu sastrīdējies ar šo cilvēku, šī diena ir galīgi nederīga, viss, kas tajā noticis, ir bijis slikts, man jābūt bēdīgam par to, bet šī katastrofizācija, minimalizēšana, maksimalizēšana nozīmētu to, ka es tagad izdaru spriedumu, ka visticamāk es tagad esmu sagrāvis šīs attiecības uz ilgu laiku, un īstenībā droši vien nekas labs vairs nebūs arī uz priekšu gaidāms. Tātad tā starpība ir, ka ar šo uztveres kļūdu es mēdzu palielināt slikto notikumu nozīmi un uzskatīt, ka viņi ir vienkārši fatāli, un ar to arī viss faktiski beidzās. Mans bizness ir pa galam, manas cerības ir sabrukušas, manas attiecības ir beigušās. Un savukārt tās labās lietas, kas bieži vien manā dzīvē notiek, es viņus smuki nominimizēju, un es saku, nu jā, nu tā tas ir, protams, bet tam nav lielas nozīmes, tam nav lielas ietekmes uz manu nākotni. Kā jūs redzat, šīs trīs uztveres kļūdas, viņas ir ļoti cieši saistītas. Būtībā tas ir viens un tas pats stāsts par to, ka mēs mēdzam negatīvās lietas izcelt un savukārt pozitīvās neredzēt, bet nu tur ir dažas nianses un ir labi sevi pieķert pie tā. Varbūt es šobrīd skatos melnbalti, varbūt es esmu iedomājies, ka šis viens incidents manā dzīvē nozīmē pilnīgi visa sabrukumu. Ir labi to piefiksēt un mēģināt noķert šīs domas arī. Ļoti cieši saistīts ar šo pēdējo domu ir arī tā kļūda, ko es te esmu nodēvējis, vai autori, ko nodēvēju par generalizēšanu, vai tātad vispārināšanu. Un šeit atkal parasti tas ir tā, ka mēs paņemam kaut kādu vienu notikumu vai vienu epizodu savā dzīvē. Un mēs izdaram no tā vispārējais secinājums. Vai ne? Piemēram, ja kāds cilvēks pret mani izturās tā, kā man nepatīk, es izdaru secinājumu, ka tas cilvēks vienkārši ir, nezinu, nu, es nezinu, kādu secinājumu jūs izdarat, bet nu, jūs parasti izdarat, nu, jūs ne, bet cilvēki izdara ģenerāls secinājums par šo cilvēku, ka viņš ir tur nelietis, vai viņš ir, teiksim, nederīgs, vai viņš ir tāds vai savādāks, vai viņa. Mēs atsevišķas epizodes pārnesam uz visu dzīvi, un pie tam tāpat arī savā dzīvē. Man kaut kas neizdodās, tātad es esmu muļķis, tātad es esmu neveiksminīgs, tātad man nekad nekas nebūs. Es izdaru šos lielos secinājumus, balstīdamies uz atsevišķiem incidentiem un atsevišķām lietām. Un tie no mums, kas cīnamies ar pašvērtības un pašapziņas trūkumu, šis būtu vienmēr jāatcerās,
es to pie sevis arī ļoti labi pazīstu, vai ne? Kā šo klasisko sajūtu, ka tu vari būt novadījis kādu pasākumu, kur 90 cilvēkiem tas būs paticis un viens atnāks un teiks, klau. Un, protams, tas būs tas, kā tu vērtēsi visu to notikumu. Un tev liksies, ka tas ir ļoti svarīgi. Un tev liksies, ka droši vien visiem nepatika vai kaut kā tā. Bet pie uztveres kļūdām ir vēl viena interesanta. Tā ir bišķi cita opera, bet es viņu te pieliku klāt. Proti, cilvēkiem ir abrīnojama, tāda, mums visiem ir tāda abrīnojama ticība savām šīm sākotnējām reakcijām, uztvērumiem, domām un emocijām. Un šeit ir atkal viena uztveres kļūda. Ja, piemēram, cilvēks jūtās slikti, viņš izdara secinājumu, ka ir slikti. Ja, piemēram, es jūtos kaut kā, nu, teiksim, ka es esmu muļķis, tad es izdaru secinājumu, ka tas ir patiesi, ka tas patiešām tā ir. Bet atcerēsimies lūdzu vienmēr to, ka mūsu emocijas un arī mūsu domas nav simtprocentīgi savienotas un saistītas ar faktiem. Un tas nozīmē, ka mēs nedrīkstam arī izdarīt šo uztveres kļūdu, ka ja es jūtos tā un tā, tad tas nozīmē, ka tas ir obligāti patiesi un īsti. Manas emocijas var arī nebūt saistītas ar reālo situāciju. Un šo lietu lūdzu ņemiet vērā, ja tīpaši attiecībās ar citiem cilvēkiem, kur notiek bieži vien pārneses, kur notiek nobīdes, kur ir tā, ka, piemēram, es sajūtos slikti kopā ar citu cilvēku, varbūt pavisam kaut kādu nesaistītu iemeslu dēļ, kas ir notikts manā dzīvē, manā dienā kaut kad iepriekš. Bet sajūtot šo negatīvo emociju, es, protams, to pārnesu uz attiecībām, un man ir sajūta, ka tajās attiecībās ir kaut kas slikts, kaut kas nelabs noticis. Nu, tātad mēs uztveram lietas sagrozīti. Mēs viņus uztveram sagrozīti, mēs nolasam savas emocijas, kuras arī ir sagrozītas, un tad rezultātā bieži vien tas ir tas izejas platforma, uz kuras mēs stāvam, un tālāk mēs veidojam savu dzīvi. Un liek piebilst, ka tur tā katastrofas sajūta bieži vien ir ļoti liela. Tad ir divas vēl citas domāšanas kļūdas vai tēmas, par kurām es aicinātu jūs aizdomāties. Izplatītas bezgala lietas, nosauktas tādos gaišos reliģiskos vārdos, proti gaišredzība un pravietošana. Un par ko šeit ir runa? Šeit ir runa par to, ko mēs droši vien visi pazīstam. Kas ir gaišreģis? Gaišreģis no liela attāluma redz to, kas tur notiek. Neviens ar acīm to neredz, viņš redz. Viņš zina, kas notiek otrā pilsētā, viņš zina, kur ir pazudušais sunīts, un tā tālāk. Gaišreģi mēs visi esam. Ziniet, kādā nozīmē? Tāpēc, ka mums liekas, ka mēs ļoti labi zinām, kas notiek otra cilvēka galvā. Kas notiek otra cilvēka prātā? Lūk, domu lasīšana, draugi, tā ir ne tikai speciālistu vai kaut kāda tur ekstrasensu lieta. Tā ir mūsu ļoti ierasta lieta. Es jau zinu, ko viņš padomāja, vai ne? Es jau zinu, kas tam otram cilvēkam prātā notiek. Viņš droši vien domā, ka es jau zinu, kā tas tiek vērtēts un novērtēts. Un mēs lasam šīs domas, un atkal mēs ticam, ka tas, kā mēs varam ielūkoties otra cilvēka, ka mēs varam ielūkoties otra cilvēka prātā, un tas, kā mēs uztveram otra cilvēka domāšanu, ka tā ir patiesība. Un šeit es gribētu likt mums visiem pie sirds sev tai skaitā, ka šī ir kļūda, kura ir ļoti mērtiecīgi jau saknē jāzāģē nost. Cilvēks ir pārāk sarežģīta būtne, lai mēs kāds iedomājam, ja jums ir, teiksim, spējas, tad šito aizmirstiet. Bet ja jūs esat, teiksim, cilvēki, nu tādi vietējie, vidēji aritmētiskie, tad attiecīgi jums jāsaprot, ka cilvēki ir ļoti komplicētas būtnes. Un patiesībā vienīgais veids, kā es varu noskaidrot, kas otram prātā ir viņam pajautāt, un arī tad es nevaru noskaidrot, tāpēc, ka pirmkārt viņš var man nepateikt to, kas ir, bet otrkārt var gadīties, ka tas otrs cilvēks arī pats līdz galam sev nesaprot. Nu, piedošana, bet tā arī gadās. Un cilvēks saka vienu, bet ir kaut kas cits, un ne tāpēc, ka viņš gribētu mūs piekrāpt, bet tāpēc, ka viņš tiešām sev objektīvi nesaprot. Līdz ar to, nodarboties ar minējumiem, kas notiek otra galvā, galīgi nevajag. Mēs varam nodarboties tikai ar to, kas ir mums pieejams. Un šeit lūdzu atcerēsimies to kā ģenerālu principu. Tik līdz es jau zinu, ko otrs domā, man jāpasaka sev stop. Jo tas ir ceļš uz to, ka es sēžu labākajā gadījumā savā meditācijas vietā, sliktākajā gadījumā vienkārši sakņupis pie savu, kas nu tur man ir uz galda.
Un es visu zinu jau. Es jau visu zinu. Un tad nāk vēl tā otra spēja, pravietošanas spēja. Un pravietošanas spēja mazāk izplatīt. Un tā ir spēja zināt, kas būs un kas notiks rīt. Un ar ko tas viss beigsies, un ko viņš rītā teiks, un kādā veidā tas viss tur tālāk attīstīsies. Un tad es sēžu ar savām telepātijas spējām, un es risinu bezgalīgus dialogus un bezgalīgas iespējas, kur es jau zinu, ko es viņam teikšu, es zinu, ko viņš man atbildēs, es zinu, kā es tālāk reaģēšu, un tā tālāk, un tālāk, un es zinu, ar ko tas viss beigsies. Rezultātā man to otru gandrīz nevajag, es vienkārši sēžu, un es risinu savas problēmas. Un lieki piebilst, draugi, ka to iepriekš pieminēto uztveres kļūdu dēļ, es, protams, bieži vien redzu tās lietas atkal ļoti vienpusīgi, katastrofāli, melnbalti, polāri, filtrēju to, ko es vienkārši neesmu spējīgs vispār iedomāties. Un es jums atklāšu noslēpumu, dažkārt cilvēki ir tiešām sliktāki, nekā mēs par viņiem domājam, bet ļoti bieži viņi ir labāki, nekā mēs par viņiem domājam, un dažkārt viņi pat ir gatavi piedot, un dažkārt viņi pat gatavi ir saprast, un dažkārt izrādās, ka tas, ko viņi domā, galīgi nav tas, ko mēs domājam, ka viņi domā. Un tāpēc sarunas ir ārkārtīgi palīdzošas, nu tā viegli izsakoties. Bet šī domāšanas kļūda vai kļūdas, par to, ka mēs spējam kaut kā iztikt bez tā, ir ļoti, protams, ļoti izplatīts. Tad ir viena tāda kategorija, ko es nosaucu par spriedumu patiesumu kļūdām. Nu, piedodiet par šo kalambūru. Tā doma ir tāda, ka viens ir, ka mēs uztveram lietas, otra lieta, ka mēs iedomājamies, ko mēs varam vispār izdomāt un ko mēs zinām. Un tad ir, ka mēs darām kaut kādas spriedumus. Mēs izdarām kaut kādas spriedumus par situāciju, par to, ko tā nozīmē, kādā veidā pret to attiekties. Un es vienkārši šeit atkal īsi pasvītrošu dažas šīs kļūdas. Jūs varat par to lasīt vairāk citur. Tā pirmā kļūda ir no šīs kategorijas, ka cilvēkiem ir tendence personalizēt visu, kas viņu dzīvē notiek. Proti, kādā nozīmē? Mums liekas, ka citi cilvēki tikai tāpēc, nu, piedošana, tagad es pārspīlēšu, tikai tāpēc vien dzīvo, lai, teiksim, sarunātos ar mums. Proti, kādā nozīmē? Teiksim, ja kādam cilvēkam ir slikts garstāvoklis, tas ir manas dēļ. Ja kāds cilvēks uz man rupi atbild, tas ir manas dēļ. Ja kāds cilvēks kaut ko izdara, tad tas ir manas dēļ. Respektīvi, šī personalizācijas kļūda pieņem, ka pilnīgi viss šajā dzīvē saistās un rotē kaut kā ap saviem, ap maniem, es atvainojos, pārdzīvojumiem, emocijām, vajadzībām un tam līdzīgi. Un no šīs lietas ļoti, ļoti bīstaties. Starp citu, kristīgajā vidē šeit ir īpaši izplatīta šāda lieta, ja, kur cilvēki piedošana iedomājās, ka Dievs pilnīgi visu pasauli regulē tikai viņu dēļ. Un ja, teiksim, viņi tur stāv pieturā un piebrauc tramvajs īstajā brīdī, taisni tad, ka vajag, tad tas noteikti nozīmē, ka tas tramvajs brauc manas dēļ īstajā brīdī. Un rezultāts ir tāds, ka es to, protams, varu uzskatīt kā tādu Dieva žēlstības zīmu, ka es mācītājs tā klausos, ka cilvēki jūtās, ka Dievs viņiem tādā veidā palīdz. Es, protams, jūtos bende, ja es apšaubītu tādu lietu. Es domāju, Dievs tiešām par viņiem rūpējas. Bet man ir aizdomas, ka tie cilvēki, kas brauc tramvajā, viņiem arī viņu dzīve. Un principā tas tramvajs tur atrodas, tāpēc, ka tur ir vesela virkne lietu. Neuzskatīsim, ka viss, kas mūsu dzīvē notiek ar mums un ap mums, ir saistīts ar mums. Un tā ir viena interesanta tēma, par ko domāt. Cilvēkiem ir tendence personalizēt lietas. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs nākam pie nākamā, viņiem vienmēr ir jautājums, kas ir, nu, ja tādīgi sacīt, kas ir tie iemesli, kādēļ lietas notiek, un kā man attiekties pret to, kas manā dzīvē notiek. Un šeit ir divas izplatītas atkal kontrols lokus kļūdas. Un kas ir kontrols lokus? Tas ir stāsts par to, kurā vietā atrodas kontroli par manu dzīvi. Un ir divas lielas galējības. Viena cilvēka dzīvo ar sajūtu, ka es jau neko nevaru. Es esmu tāds, nu, vai ne, tie citi man visu kaut ko dara. Tā ir tāda upura pozīcija, kur kontroli pār mani dzīvi ir citur. Un tā domāšana ļoti bieži atkal ir kļūdaina cilvēkiem pieņemot, ka
ka īstenībā es jau neko nevarēju izdarīt, es jau neko nevaru izdarīt un darīt savādāk, jo tāpēc, ka tie citi kaut kā tā rīkojās. No otras puses, ir arī tas gadījums, ka cilvēks lūk to atbildību par visu, kas viņa dzīvē notiek, mēģina iekļaut sevī. Un tā tad nonāk pie šīs personalizācijas kļūdes un vēl vairāk pie šīs sajūtas, ka tā tad viss, kas manā dzīvē notiek, ir atkarīgs no manis. Un tā ir mana vaina, ja kaut kas nenotiek tā, kā vajadzētu būt. Proti, es jums liktu pie sirds atcerēties vienu lietu. Dzīve notiek samērā neatkarīgi no mūsu ego uzstādījumiem. Mēs viņu varbūt mazliet ietekmējam, bet nepārāk daudz, nepārspīlēsim ar to. Visticamāk nav tā, ka viss, kas jūsu dzīvē notiek, ir citu cilvēku atbildība. Piemēram, es esmu nelaimīgs, tāpēc, ka man tur tas otrs man. Tā nav. No otras puses atkal, nav arī tā, ka viss ir atkarīgs no jums un jūs varat visu izdarīt. Dzīve ir šī ļoti savādā miedarbība starp ārējiem un iekšējiem aspektiem. Un tas kādreiz ļoti noņem no pleciem lielu smagumu. Izmantošu reklāmas pauzes iespēju, mans kolēģis Linards arī tuvākajā laikā to darīs un ir darījis iepriekš, organizēja genogrammas seminārus, un kā mēs esam runājuši ar jums, tā ir laba lieta. Tāpēc, ka tas palīdz man saprast, ka ne visas problēmas, ar kurām es šobrīd savā dzīvē saskaros, arī tai skaitā savās attiecībās, ir manas individuālās problēmas. Izrādās, es esmu daļa no savas dzimtas, no savas cilts, no savas ģimenes, un šai ģimenei ir savas struktūras, kas ietekmē mani, un es savukārt ietekmēju šo struktūru. Ja. Tātad dzīve ir vienmēr atkal nevis melnbalta, nevis visi no manis atkarīgs, vai nekas nav no manis atkarīgs, bet dzīve ir šī te pelēko toņu piepildītā miedarbībā esošā realitāte. Tātad nedomājiet, ka citi kaut ko dara tikai jūsu dēļ. Nedomājiet, ka citi ir tie, kas nosaka, vai jūs varat būt laimīgi. Un nedomājiet arī to, ka jūs esat atbildīgi par visu to, kas jūsu dzīvē notiek, vēl jo vairāk par to, ko citi cilvēki jums līdzās jūt, domā un kā viņi reaģē. Tā ir ļoti smalka lieta, un tur nevajadzētu izdarīt šos ātros secinājumus. Godīguma un iesaistas kļūda, tā ir arī interesanta lieta. Mēs esam tendēti domāt, ka citi cilvēki kaut kā darbojās pēc līdzīgiem principiem nekā mēs. Un līdz ar to mēs tā kā gaidam no viņiem, piemēram, ļoti bieži ir cilvēki, kuri gaida, kā viņi paši to definē, tādu godīgu attieksmi no citiem, tādu godīgu. Viņi saka, tā nav godīga, esat dzirdējuši kādreiz. Maz bērni tīpaši, viņi saka, tā nav godīga. Un šī sajūta tad ir, ka otram vajadzēja rīkoties tā, kā es uzskatīju par pareizi. Un mums ir jāiemācās saprast, ka citi cilvēki realitāti redz citādi. Un viņi nespēlē pēc šiem mūsu pareizuma un godīguma principiem, kā mēs to varbūt gribētu. Un līdz ar to atkal tas secinājums ir tāds, ka ja mēs gribam ar otru cilvēku kaut kādas attiecības veidot un varbūt ietekmēt, tad mums par to ir jārunā, nevis jāgaida no tā otra cilvēka, ka viņš rīkosies tā, kā mēs to esam iedomājušies. Citu priekšstatu par to, kas ir godīgi, kas ir labi, kas ir patiesi, varbūt stipri savādāk nekā manējiem. Un līdz ar to man nav iemesla gaidīt no cilvēka, man ir iemesls ar viņu veidot attiecības un runāt par to, ko es gribu. Ja. Ģimenēs šis ir ļoti izplatīta lieta, vai ne? Es tā iedomājos, ka tam otram būtu godīgi, vai ne? Ja es šodien izdarīju tā, tad būtu tikai godīgi, ja tas otrs rītā izdarītu tā, vai ne? Nu, ja teiksim, es tur biju labs šajā ziņā, tad viņai vajadzētu būt labai tajā ziņā. Un vajadzētu tad saprast, vai ne, un vajadzētu tā kaut kā. Un tad mēs esam ļoti apēdināti, ka tas otrs nesaprot un nedara tā. Un tad mēs domājam, tā nav godīgi, tā nav pareizi, un mēs negribam dzīvot ar tādiem cilvēkiem un tamlīdzīgi. Īstenībā bieži vien vienkārši mūsu priekšstats atšķirās. Un mēs nedrīkstam iedomāties, ka citi iesaistās attiecībās tieši tādā pašā izjūtā, kā mēs. Un visbeidzot pie šiem spriedumiem par to, kas mūsu dzīvē notiek, ir arī ideālās situācijas universālismu kļūda, proti pieņēmums, ka vispār eksistē kaut kāda tāda ļoti skaidra
schēma par to, kā ir pareizi. Un šeit atkal es tieši kristiešiem gribētu likt ļoti mums pie sirds vienu lietu. Mēs esam, protams, dzirdējuši 10 baušļus, mēs esam dzirdējuši dažādas tādas ētiskas uzstādījumus, arī baznīca bieži vien sabiedrībā sevi parāda kā tādu morāles sargu. Bet, ja mēs esam godīgi pret jaunās derības tekstiem, mēs atklāsim, ka Jēzus pavisam noteikti savu ētisko izpratni saistīja ar konkrētām situācijām. To kādreiz tā arī sauc par situatīvo ētiku. Un tas nenozīmē tādu relatīvismu primitīvu, bet tas patiešām nozīmē to, ka baušļi vai lielie principi ir tādas universālas, nu, tādu universālu vadlīnijas. Bet reālā dzīvē mums vienmēr ir jāmācās pielietot šie principi atkarībā no tā, kāda ir tā situācija. Mans klasiskais piemērs, ko kādu varbūt esat dzirdējuši, ir no ceļu satiksmes noteikumiem. Ja tu brauc pa ielu, tad tu zini, ka, piemēram, nu nezinu, tev jābrauc pa labo pusi un pa otru pusi brauc pretējā virzienā cilvēku. Bet pieņemsim situāciju, kurā tu redzi, ka kāds, nezinām iemeslu dēļ, mēs neesam pravieši un gaiši reģi, lai to saprast, brauc tev tieši virsū pa tavu joslu. Nu, ko tad tu darīsi? Nu, viens ir apstāties un cerēt, ka viņš varbūt nobremzēs, un otrs variants ir mēģināt no viņa kaut kādā veidā izvairīties. Pārkāpjot formāli ceļu satiksmes noteikumus, mēs izvairamies no katastrofas, kuru novēršana ir šo ceļu satiksmes noteikumu pastāvēšanas iemesls. Un šī iemesla dēļ, ja mēs dzīvotu ideālā pasaulē, kurā visi cilvēki rīkojās saskaņā ar baušļiem, absolūti pareizi, absolūti ideāli, nu tad varbūt varētu sacīt, nu tad visticamāk arī mums vajadzētu rīkoties tikpat ideāli. Bet mēs dzīvojam pasaulē, kur ir ļoti komplicēta. Un tāpēc pie šīs domāšanas kļūdas es gribu, lai jūs atceraties, ka mūsu priekšstati par to, kā vajadzēja būt un kā vajag būt un kā vajadzētu izskatīties lietām. Bieži vien ir pakļaujami ļoti rūpīgai un dziļai analīzei. Tieši no tā dziļākā principa, ko Dievs mums ir atklājis, proti viņš mums visu savus likumus ir devis tāpēc, lai mēs savā dzīvē varētu piedzīvot un realizēt mīlestības pilnas attiecības. Un tas nozīmē, ka šie baušļi grib šīs attiecības mums dot, un mums jābūt pietiekami gudriem, lai saprastu, kurā brīdī un kādā veidā tie ir. Jāpielieto. Esam uzmanīgi ar to. Mēs kādreiz sevi ļoti nosodam. Man vajadzēja to, man vajadzēja šito. Būtu bijis pareizi tā, būtu bijis pareizi šā. Bet atcerēsimies, mēs katrs dzīvojam tajā reālajā situācijā, kurā mēs esam. Es jūs neaicinu tā pārāk tagad izlaisties un teikt, nu ir vienalga, kā es daru un kā es rīkojos. Bet es jūs aicinu pārāk sevi negraust. Bieži vien mēs tajā atsošajā situācijā nemaz savādāk nevaram rīkoties, kā mēs rīkojamies, un ir svarīgi to saprast. Ideāli, iepratī, kuriem mēs skatāmies uz lietām, var būt ļoti nomācoši un ļoti, ļoti iznīcinoši, ja mēs neesam uzmanīgi. Nu, un visbeidzot, ceturtā kategorija, kā es viņu nosaucu, reakciju kļūdas, proti kļūdaini pieņēmumi, kas tagad, kā situācijas ir risināmas un ko nozīmē atrisināt situācijas. Un šeit pavisam īsi. Ir viena daļa cilvēku, kuri kaut kā dzīvo ar tādu sajūtu, ka situācija ir risināma caur to, ka mēs vienkārši apzīmējam cilvēkus un procesus ar kaut kādiem birkām vai leibļiem, kā angļi viņi saukt. Mēs vienkārši liekam štampa zīmodziņas virsū. Mēs sakam, nu, tas ir labs, tas ir slikts. Mēs izdarām spriedumus par cilvēkiem, par notikumiem, un mēs aizmirstam, ka tas, ka mēs izdarām šādas spriedumus, protams, ir nu, interesanti un labi un varbūt pat vajadzīgi kaut kādā ziņā. Bet tas neatrisina neko šajā situācijā. Ir cilvēki, kuriem liekas, ja viņi var kaut kādā veidā nosaukt lietu vārdā, ja viņi var pateikt, tas ir netaisnīgi vai tas ir nepareizi, viņiem ir tāda jocīga sajūta, ka ar to kaut kas ir atrisināts. Ar šo vārdu, ar šī vārda uzlikšanu, ir kaut kādā veidā tā situācija risināta. Un tā ir kļūda. Tā nav. Mēs varam, protams, savus vārdus piestiprināt, mēs varam ar viņiem operēt, bet mums vienmēr jāatcerās, ka no tā, ka mēs nosauksim kādu vārdā un nodefinēsim, no tā viena situācija neatrisināsies. Protams, vēl sliktāk ir, ka mēs šos
šos zīmogus uzliekam pavirši un nepareizi. Un tad gadās tā, ka mēs reaģējam atkal kā tīvreiz ļoti virspusēji un melnbaltu situācijām, nemaz neiedziļinoties tajā, kas tur patiesībā notiek. Bet tas galvenais princips šeit ir tas, ka izdarīt spriedumus ir viegli, bet saprast, ko darīt ar situāciju, tas pavisam kaut kas cits. Un dažkārt, lai tu varētu kaut ko pa īstam darīt ar situāciju, tev no tiem asajiem, vienkāršajiem spriedumiem, kā reiz varbūt ir jāatsakās. Jo ja tev ir ļaunais, sliktais cilvēks, ar kuru tu nevari nekādi, ja tu esi viņu tā apzīmējis, tad arī viss, nu, tad tev ir skaidrs, kas tev jādara. Tev ir vienkārši, nezinu, jāmaina bildi, jāiet prom, viss ir beidzies, nu. Tu esi izdarījis, tu esi apzīmogojis to situāciju. Un tāpēc no zīmogiem ļoti vairieties. Visa veida zīmogiem. Zīmogi mūs nenormāli ierobežo. Protams, kādreiz ir svarīgi izcelt kaut ko, ko mēs neredzējām, ja tā ir nianses, kur mēs neredzējām. Bet tas nav zīmogs. Tas nozīmē, ka tu vienkārši pamani kaut ko savā dzīvē, ko tu līdz tam neredzēji. Tieši tāpat cilvēkiem liekas, ka vainīgo meklēšana ir labs risinājums. Tas ir arī ļoti izplatīts veids, kā domāt par lietām. Proti, mēs atrodam kādu, kas ir vainīgs, ko mēs varam vainot, ko mēs varam pasludināt par mūsu problēmu, iemeslu un cēloni. Un šeit domāšanas līmenī lūdzu atceraties no manis. Ja jūs gribat situāciju risināt, jums ir jāmeklē šīs situācijas cēloņi, nevis vainīgi. Un tās ir pilnīgi divas dažādas lietas. Jo vainīgais tā ir ļoti ēta situācija. Nu, kāpēc kaut kas man nenotika manā dzīvē? Nu, kāds ir vainīgs? Kāds ir mani nobūris? Kāds ir tur vēl kaut ko sliktu izdarījis vai ne? Un tā tālāk. Un man ir sajūta, ka tagad kas? Es esmu atradis vainīgo. Varbūt man viņš jāsoda. Tā būs atbilde. Nē. Viena no lielajām kristietības tādām atklāsmēm un pienesumiem rietumu kultūrā bija tieši šī novirzīšanās nost no vainošanas uz to, ka mēs meklējam cēloņus, mēs meklējam to, kas tad patiesībā mūsu dzīvē notiek. Visticamāk, neviens nav vainīgs. Visticamāk, visi mēģina izdzīvot. Visticamāk, visi mēģina kaut kādā veidā būt laimīgi. Un līdz ar to, okay, jebkurš no mums ir vainīgs un no otras puses īstenībā, ko šis vārds mums daudz palīdz. Jo pat, ja es pasaku, pie manas dzīves neveiksmes, pie manas sliktās pašsajūtas ir vainīgs tas X un Y. Labi, tā ir. Bet atbildīgs par to, lai tavā dzīvē sāktos kaut kas cits, vienalga esi tu un nevis tie citi cilvēki. Un šeit saistās to nākamo audzināšanas kļūdu, proti, ka cilvēki tā vietā, lai uzņemtos atbildību par savu dzīvi, viņi mēģina regulēt un iegrozīt un uzlabot citus cilvēkus. Viņiem liekas, ka citi cilvēki mainīsies, ja mēs viņiem palūksim, ja mēs viņiem paprasīsim to lietu vai mēs viņus mēģināsim piespiest. Un šī ir viena arī tāda diezgan traka lieta, draugi. Mēs nemainamies pat paši, kur nu mēs varam izmainīt vēl citus cilvēkus. Jūs esat kādreiz mēģinājuši sevi izmainīt, teiksim, uzlabot sevi tur. Paradumus nomainīt. Ja jūs kādam cilvēkam lūdzat, lai viņš uz jums nekliedz, vai, piemēram, lai viņš tur vairāk laika veltī jums, tad vienmēr padomājiet, kā tas būtu ar jums pašiem, vai nē. Izmainiet kādus 3-4 savus paradumus, dzīvi iesakņojušos, un tad jūs varat to labi ieteikt citiem cilvēkiem. Tas vienkārši tā nedarbojas. Bet atkal mūsu tā sajūta ir, ka te ir tas risinājums. Man vienkārši jāsaka kaut kas, man ir jāpārmet tam otram cilvēkam, man jāpanāk, ka tas otrs cilvēks būs savādāks. Un tā ir fundamentāla domāšanas kļūda. Tāpēc, ka atgriežoties pie iepriekšējā soļa, tas, kas man palīdz situāciju mainīt, ir, ja es saprotu viņas cēloņus. Un vienīgais, ko es reāli varu mainīt, ir sava attieksme un sava reakcija. Un pat to man ir grūti mainīt. Cilvēki neskaitāmas reizes nesaprot šo lietu. Ir divi cilvēki, viņu starpā ir attiecības, vienam no cilvēkiem, pieņemsim vienam no cilvēkiem, šīs attiecības nepatīk. Nu, tur kaut kas nav kā vajag. Viņam nepatīk reāls stress par šo situāciju. Ko tas cilvēks saka darīt ir,
viņš mēģina, es nezinu, radīt stresu tam otram vai kaut kā tā, viņš mēģina panākt, ka tas otrs mainās. Un viņš brīnās, ka tas otrs nemainās. Un ziniet, kāpēc? Tāpēc, ka tas otrs eventuāli nemaz neizjūt to diskomfortu, ko jūs izjūtat. Un savukārt, ja jūs uzdodat sev jautājumu, kas man ir jādara citādāk, lai šīs attiecības nemaz nevarētu būt tādas, kādas tas ir līdz šim, jūs redzēsiet, cik tas ir grūti. Pat jums, esot ļoti motivētiem kaut ko uzlabot šajā situācijā, būs grūti viņā kaut ko uzlabot, tāpēc, ka es cilvēkiem nepatīk mainīties, viņiem nepatīk savus paradumus kaut kā laust un iestrādāt jaunu. Tāpēc šī ideja, ka es varēšu izaudzināt kādu, vai ka man vajag izaudzināt kādu, vai ka no tā otra cilvēka izaudzināšanas ir atkarīga mana laime, ir viena no fundamentālām reakciju kļūdām, par kurām varētu ļoti daudz runāt. Un pašās beigās dievišķā taisnīguma kļūda, tā ir atkal pretēja lieta. Proti, ja pa daļai mums ir tāda sajūta, ka mums tagad vajag tam otram iet virsū un panākt un nokontrolēt, un ja viņš būs tāds, kā es viņu gribu uztaisīt, tad es būšu laimīgs, kas starp citu nekad tā gandrīz nav. Tā otra iespēja ir, ka es vienkārši paciešos. Un es domāju, ka gan jau, ka kāds to redz. Un ka gan jau, ka tur kaut kādos mistiskos līmeņos tas tiks novērtēts un nāks man apakaļ. Un es atvainojos, ka būdams mācītājs, es tā it kā ironiski par to saku. Bet patiešām tas tā nav domāts, draugi. Tas tā nav domāts, ka mēs turpināsim sēdēt savās nesakārtotajās lietās un Dievs par to, ka mēs viņus nekārtojām, bet turpinājām viņās sēdēt. Teiks, es to augsti vērtēju, cik tu pacietīgi tajā visā sēdēji un tāpēc es tev iedošu visu gatavā veidā. Tāpēc, ka, ja mēs varam kaut ko no Bībeles kopējās vēsts nolasīt, tad tas ir tas, ka Dievs grib, lai mēs mainamies, lai mēs augam, lai mēs veidojamies, lai mēs, nevis citus audzinam, bet sevi audzinam, lai mēs veidojamies. Un lai mēs nevis meklējam vainīgos citur un atdodam citiem kontroli, bet lai mēs uzņemamies atbildību. Un lai mēs domājam, ko mēs varam reāli darīt, lai savā dzīvē kaut ko uzlabotu. Un jūs būsiet pārsteigti, ka tieši tad, kad mēs negaidam uz šo te it kā pār mums esošo palīdzību, bet vienkārši speram soļus pareizā virzienā, tad šī palīdzība nāk. Tad patiešām notiek brīnumi, kurus mēs neesam atkal katru reizi gaidījuši, jo mūsu izrādās mūsu pravietošanas un gaišredzības spējas ir tomēr maķinīt ierobežotas. Man iznāca tādā lielā trieciena tempā tam iet cauri, un, protams, es apzinos līdz ar to, ka esmu varbūt vairāk jautājumus radījis nekā atbildes. Bet es ļoti gribētu, mīļie draugi, ka tad, kad mēs un jūs ir īpaši personiskajā veidā un līmenī un laikā šo meditācijas ceļu ejiet, un ka jūs tā pamanat, ka jūsos rodās visādas domas, un šim domām sako attiecīgas, emocijas, un bieži vien mēs esam aizmiguši, un tad mēs pamanām emocijas, mēs tās domas nemaz neesam pamanījuši, kas viņas izraisīja. Bet ja jūs būsiet vērīgi un jūs sāksiet to pamanīt, tad lūdzu atceraties vienu lietu. Emocijas ir tādas, kādas viņas ir. Reakcijas uz emocijām arī gandrīz ir prognozējamas. Jūs nevarat ar gribas spēku sistemātiski laust savas emocijas, neizpaust savas dusmas, neizrādīt savas bailes, par spīti visam rīkoties citādi. Uz īsu brīdi tas darbojās, bet patiesību sakot, tas ir diezgan vājš ceļš. Tāpēc tas, kas ir svarīgais, ir saprast, ka pēc šīs emocijas un reakcijas man ierodas. Un cik daudz tās ir adekvātas un palīdzošas. Un šie domāšanas kļūdas un vēl daudz citi piemēri, ir tie, kas palīdz mums šo izvērtēšanas procesu sevi īstenot. Un lasiet par to. Latviešu valodā ir nesen arī iztulkota grāmata par vairākas īstenībā tieši grāmatas par domāšanas kļūdām, par domāšanu, pareizu domāšanas veidu. Tas ir īstenībā svarīgāks temats nekā mums liekas. Un ir labi par to palasīt un pēc tam pārsteidzošā kārtā to pamanīt arī pie sevis, ka manī tas īstenībā notiek.